Labi, tātad, kas netika nedrīkst Latvijā? Tas geju kaut kādas sacensības? Geju protests? Nē. Jā, sabiedrinies tā, lai Ralfam nav vietas. Prieks, ka te kādi dedzina mūsu YouTube kanāla komentāru sekciju, bet gribētu redzēt tās tavas uguntiņas mūsu studijā kādu dienu. Tā kā gatavojies noteikti. Jā, labprāt, tikai mums vajag kādu, kas mums nosponsorēs. Well, because we are a native speaker English and I'm born in this language, so I'm very good. Yes. Yes. Jā, mēs satikām Vadimu. Ok, parunājam par pēti, slimī. Es iedomā kontekstu mazliet. Tagad kroši klausties jaunums. Tātad iztēlojieties. Tagad bija Covid. Notika Covid prikols pasaulē. Un tagad ir jauns prikols. Pērtis bankas kategorijumā. Tas tagad snus. Kas tas ir? Kādā zakarā? Kroši, principā vīrus. Bet tev uz rokas tagad tāds čūles izmetās. Jā, ne tikai uz rokas. Tas ir sliktāk nekā kontekst. Tas nav uz rokām, tas ir pa visu ķermeni. Jā, tev vieši visi ķermeni kaut kāds čūles, tā kā mērķis kaut kāds. Jā. Un kā viņš tā kā izplatās? Viņš līd. Tagad ar teoriju, ka viņš izplatās vairāk tiem cilvēkiem, kas ir seksuāli, kas... Nu, tā kā vienzīm. Ko jūs par to domājat? Un tas ir actually internetā. Amin, man tas neietekmē. Nē, es tev rāvu domājot ar uztraukties. Tā, kur ir tā kā, ja Somijā... Latvijā jau ir. Latvijā vēl nav, Itālijā ir, Spānijā ir daudzās valstīs. Viņš jau diezgan ir jā. Redz, ir tas izpērķi. Am bankām, mēs bankām. Ā, bankas pērķis, bankas pērķis. Bankas, Richard. Man tā teikt. Es labprāt aiziet pērķi banku. Banāns no... Izmainīsim banāniņš. Es gribu parādīt, kā viņas izskatās, jums kaut bildi, lai jūs varētu mazliet orientēties. A kā tu vispār vien izārstē to? Nu, ok, tu dabū. Tagad Beļģijā karantīna, 3 nedēļu karantīna. Jebo. Cipi tā pāriet? Rekur ir. Paskaties bildi. Jā. Šādi izlētos karantīna. Tas izskatās tā kā jebaldi. Tas izskatās tā kā briezi. Kaut kāds strūtas tev būtu vienkārši. Viņš no kurienes nāk? No pēciņa. Kā nu ir? Šimpanzēm. Bet iedomājies, tas nozīmē, ka kāds ir vienkārši... Pārk***s. Ar šimpanzi. Kā tu savādāk var dabūt? Nē, bet vienmēr visas slimības rodās, jo mēs no dzīvniekiem viņš kaut kā dabūt. Kā tas tu vienkārši dabūt? Nu jā, Covid jau dabūt mums ieši tās. Nu jā. Sikspāni. HIV un AIDS. Viņš arī jau nāk no pērtiķiem. Tāpēc viņam pārgulē pērtiķi. Latvijas slimība profilaks un kontrols centrs direktīs, ka pērtiķi vakus ir lēta vīrups izraisīta infekcijas slimība, kuras biežāk sastopama Centrāla Āfrikas un Rietuma Āfrikas valstīs. Bet te jau tas pa lielam ir tā kā visu laiku ir bijis, viņš tagad tā kā ir izpatījies. Vīrus tika konstatēts dažiem grauzējiem un pērtiķiem, no kuriem inficējās arī cilvēki. Padod tālāk. Es tagad siet piespējot? Nē. Tas ilgs slimošana ilgs no 5 līdz 21 dienai. Es brīnos, bet nav labi, ka nav letāli. Sanāk, ka nevar nomirt no viņa vai vārti. Nu jā, bet gribu šitā staigāt apkārt. Jā, tāds pumpai. Ar tev paliek? Es tam tās pumpas, ja tev rēc. Es domāju, ka viņu rēc paliek. Jā. Domāju, bet ja mēs viņus tā kā pārsprākst. Bet laba lieta, ka tu vismaz tu var redzēt, ka kādam ir tā slimība. Ar Covid tu tā nevar izdarīt. Tu iegāp pārdu sāk. Jā, Ķīnā jau ir pirmā nāve. 21. gadā jau tas notiks. Vismaz šīs zinas ir. Nu tā kā dzīve vienkārši nedod breipus. Tad mums ir vienkārši. Tad mums ir Covid. Tagad pēc kā pēķiķi slimība. Man patīk, tas ir slimība. Tā kā kurzīt pa sezonām. Kad Covid bija intro. Pirmā dara. Jā. Bakas? Tu sāp? Es domāju, tev varētu kasīties. Oh my god, tas ir tik pretīgi. Pilnībā viss ķermenis? Ir novērš tikai tev odi sakoduši. Cēpa kaut kas tāds, tikai tā kā tu redzi viņu tā kā dirsē. Bet manuprāt, tur iekšā ir skrutājums, tā kā tu tā kā atvērstu tās šķidrums, tā kā apzināji. Nu tur iztījās tur tāds balsts, tā kā skrutājums. Jā, noplēšot nost. Jā, jā. Kurš viņas plēš nost? Tas nav smieku divas. Agot arī. Nu, es Richard dabūt pēc slimību. Ok, tā, ko mēs vēl varētu apskatīt kādu topiku? Amber Heard un Johnny Depp, to lasi. Ok, labi, vēl nē par Johnny Depp. No kuru pusē tu esi Richard? Es actually neiesaistos šajā pasākumā, bet es esmu tur, kur TikToks ir Johnny. Johnny ir un boss. Jā? Tu esi Ambers pusē? Tu tā pēdētāji, jā? Man šie esi pārsteigts. Jā. Džonijs ir karīgi, jūs pirāts. Jā, come on. Jā, nevar nebūt man. Pirāt, nesi cils. I mean, es ticu, ka viņi jābēr, ka viņi ir fucked up, actually. Viņi ir fucked up. Viņi ir mazs. I mean, jā, jau mēs iedodam tagad kontekstiņu, ko varbūt tieks, nezinu. Jā, iztāsti. Tātad, Džonijs Debs, mūsu pirāts, jāslēvanais, viņš tātad viņam no Aquamentā sievieta bija tādiem sarkaniem akiem. Džonijam 58 gadus, starp citu. Jā, nu, viņi bija kopā ar Amber Heard, tātad no Aquaman, jā. Forši sievieti,
kurai patīk sist savu vīru. Un Amberai 36. 22 gadu atšķirība. Okay. Viņa sit vecāks. Viņa bija kopā, manuprāt, no 15. līdz 16. gadam, un tad Amber Heard teica, ka Johnny's Depp viņu situēt, un tāpēc Johnny's Depp zaudēja visu savas lomas, tāpēc viņš viņu iesūdzēja tagad atkārtoti, lai pierādītu, ka viņš nav sitis viņu. Ok, man ir jautājums uzreiz, es biju kaut kur redzēju internetā par to, ka Amber nav maksājusi kaut kādas donations. Jā, tad, yeah. Nu, man liekas, tad, kad viņš šķīrās, viņa dabūja 7 miljonus, un viņa solīja, ka viņa to 7 miljonus tā kā pa daļām noziedos kaut kādās labdarībās. Tā kā viņš šķīrās? Jā. No Džonija? Jā. Padomā, tas cik sen bija atpakaļ. Un jau nav to izdarījies. Man bet kā viņa tā kā atbildes tiem jautājumiem. Čunīs man iesūcēja, es nespēju. Jā, tie, ka viņi kā nespēja atbildēt, viņiem mēr kaut kādā stulba atbilde tā kā izskrie no situācijas. Man daudz steptona bija. Jā, tas vienkārši tad. A kādā kontekstā viņam? Es vienkārši, ka tāds vārds pastāv. Nu kā, viņi jau to pudē, viņam net. Viņam vēl tas pirks nav, jā. Es skatījos tajā brīdī. Viņam vēl to cīgu arī uzat, tā kā. Es skatījos to live stream, tā kā viņš stāstīja par to situāciju. Nu, Johnny stāstīja. Viņam tātad iemeta ar to vodkas pudeli pa pirkstu, un viņam nocirta tā kā augšiņu, viņam tā kā vēl kauls palika mazliet un kas. Un viņš esot to pirkstu iebājas uzreiz pēc tam krāsas bundžā. Asiņai? Asiņai. Un staigājas pa māju un rakstījas uz sienām un vēl uz spoguļiem, uz lampām, visu kaut kādus tur tekstus un vēl kaut ko. Un viņa vēl kā bildes visu to parādīja. Un tajā brīdī... Ja mazņi počējas, viņa kā gāja. Bet te jau viņš arī slīm. Tas ir, kurš ar... Tā jau tur bija ārsta jābrāt, viņš raksta kaut kādas lietas uz sienām. Par viņiem bija šoks. Zini, savu man padīk. Un tāpēc tu mērcēji krāsā? Nē, nu to tā kā ir tāds šoks, ka tu nesakot. Oh. Viņš pa uuuu! Man patīk tas fakts, kā, kā viņš stāstīja, ka viņš tā kā atnāca mājās. Un viņš tā kā, viņam teica, ka viņš neiet, jo viņam tur bija padirs uz tā kā tajā gultā. Jā! Tas man likās tāds motu fakts. Slim, vienkārši. Bet arī viņam vienmēr, cik viņam... No vienas puses viņam tagad ir tāds fēms. No. Visa pasaule, principā, ir dzirdējis viņu vārdu. Viņš tiktu kā 220 tūkstoši skatās laivā. Laivā! 221 miljoniem. A kas ir sliktākais, kas var notikt? Naudas ja tagad Amber Heard zaudē, viņai netvorki pašlaik ir 8 miljoni, ja viņa zaudē, viņai ir jāsmaksā 50 miljoni. Kur viņa to nav daudz? Nezinu, viņai Ilons Masiņai Masiņa labās draugos. Vēl tagad nesen bija viena bilde, kur viņa tā kā iet rociņās, un Ilona Maskam ir redzams uz sejas tā kā tāds sarkans plecs. What the fuck? Akal Amber ir paslīdē. Jā, pats tāds smaidīgs iet. Bet es tagad domāju, Ilons jau tāds kaini, man liekas, pusīs viņš neteikti. Džonijs tāds kaini, viņš tāds mierīgs, bet viņš pateikti. Jā, viņš tāds mierīgs. Viņam nav jāgad, piņasim, ko tu uzvarēsi naudu? Ilons vēl neko nav zaudējis. Jā. Džonijs arī jau neteica, bet tad viņš saka zaudēt kaut naudu, un viņam tādā dzēl, bet šitā nebija Bet ja domāju, cik īstenībā tas ir traki, ja viņai tādas noslietas? Tas ir slim. Ka viņai grib sist cilvēks. Es arī, kad skatos tajā tiesā, kā viņa rieģēja, kad viņa uzdod tos jautājumus, viņa tāda rītīgs, nu, agresīva kaina paliek. Viņa tāda, cipa, uzreiz ar tādu attieksmi, vienkārši skatās apkārt, cipa, tāda, nu jā. Īstenībā tā viņa neteica, viņa teica tā, un tu tagad tā kā nepareizi saki. Džonijs baigs šilo. Viņš kā mierīgi, jā. Viņš ļoti, viņš rāds. Tikai es redzēju visu tos mīmus, viņš vienkārši smējās un atpūšās. Bet, nu, ja Amber zaudē, tad viņa ir, nu, es domāju, ka katastrofa. Viņa pirmkārt zaudēs, manuprāt, savus visus tos roles, kas viņa ir filmās. Un viņa zaudēs ļoti daudz naudu. Pat, ja viņa pieņems viņu uzvar, tāpat, ja viņai reputācija ir pa lielam, ir sapis. Labi, no otras puses, jo, manuprāt, arī, nu kā, nu, kas ir Amber, kaut kādu vienu aqua queen tur, kā Džonijam ir tas backgrounds, viņš jau ir, principā, viss, viņš jau sāka savu aktieru māstu, visi vēl bija jauni. Un, ja mēs runājam, ka tagad tie cilvēki aug līdzi, viņi jau, nu, kurš nav redzējis Karību jūras pirātus, no kuram nav patīcis Jacks Sparrows, nu, tur jau tāda iemesla dēļ viena cilvēka ir viņa pusē. Ja domājies, ja viņš ir actually sitting un tikai tad self-fame, viņš tā kā nevis cilvēks, lai viņi tā kā noticētu, ka viņš ir actually. Viņš tā kā tik ļoti divas personalitātes nošķir, tik perfekti, ka tu nepasaki, ka viņš mājās ir mentāli slims. Tā tur ir narkotikas vēl problēmām. Es nezinu, kuram ir taisnība, bet es domāju, ka Džonijs uzdevies nevienu vēl. Tad es domāju, ka viņam ir pārējuši. Amī varbūt skatās arī Ambers. Varbūt. Bet jebkurā gadījumā ļoti cilvēki stūpa.
neizskata to situāciju savām acīm. Viņi parasti labāk ir paņems kā citu cilvēku to opinionu, nekā ar savām acīm mēģinās novērtēt burmu pareizi. Jā. Tiktu kā visi, tikai visi fanot par Johnny. Tenis viss ir ieskrējies Johnny verdzenā, visiem tāds okei, okay, jāsim. Viens vairs neskatās Embers puses. Oh my god. Are you guys subscribed? You are subscribed. Here's some money. Have a good day. Mēs arī labprāt jums iedot naudu, bet mums diemžēl nav. Bet tik un tā, lūdzu, paldies, neskatīs uzspies to subscribe podziņu, jo tas mums reāli daudz nozīmē. Paldies. Man ir jauns topiks. Šobrīd ļoti aktuāla tēma. Mēs paši piedalījāmies pieminekas. Kurš drīz vairs nebūs. Viņi ir tagad nojauks tikai? Es īsti nezinu, es tikai jautāt jums, ko jūs... Pasaka, kāpēc viņi grib nojaukt? Ir piemineklis Latvijā, kurš ir uzbūvēts par ne Latvijas naudu, tā apgalvo. Jā? Yeah. Es kaut ko tā dzirdēju, jā. Tas ir tik falsi infoziķi, šobrīd tos tā, es nezinu, vai tā šo lietu. Tā kā iemeklē iekšā, kāpēc viņi izveidoja? Tā, principā, ir pieminektas, kurš vairs drīz nebūs tā apgalvot auto. Jo un spēc norisinājās gājiens, kur cilvēki actually vēlas nojaut šo te pieminektu. Kādas ir tavas domas, Eni, par šo pieminektu? Tu gribi vērķi nojaut? Jā. Jā. Nu, bet tu ne? Es nesimu, vai šī izmērķi. Man viņš netraucē, bet tā kā... Tu zini, ko viņš simbolizē? No. Viņš kaut kaut krievi. Ok, izstāst. Mēs gribu zināt. Mēs gribu... Nebija kaut kas tāds, ka tā kā krievi ķipa atbrīvo Latviju, bet pēc tam mums vienkārši patļāva, tā kā... Jā, tas ir kaut kas tur ar to krieviju, es īsti nezinu. Man liekas, kaut kas... Man patīk, ka tu pasaki, ka tu gribi nojākt, bet tu nezini, ko tas simbolizē. Tu man uz... Tu man pārmet. Tu zini vispār, ar ko viņš simbolizē? Nē, tu tagad tu saki tā, it kā tā kā viņš tad paliek. Viņš tā kā kaini... Viņš tik jūgi... Popularizē to kaut kādu... Jā, viņš tad popularizē to krievu tos, jā. PSR, nu, popularizē PSRS to kultūru, kas Latvijā bijis. Jā, to, jā, jā. Visi cilvēki, kas atbalsta to kultūru, atbalsta tā kā Krievību, šobrīd ir tā kā pateicoties karam, tiek tā kā nolikta, tāpēc ļoti daudz cilvēki ir tā kā pretu. Nu, tu tāpēc gribi, lai atstāji, tā kā, tu arī esi par... Tā kā, ja tu atbalsta tā pieminekļa esmību, tad tu tā kā tajā pašā brīdī atbalsta visu tagad Krievijas darbības, tā kā to, ka viņi... Jo, burtiski notiek tā patās. O viens puses teikt, tas ir ļoti dīvaini salīdzināt. Tas pieminekls ir stāv tik ilgi un pēkšņi sākās karš un pēkšņi mēs ļaucam nost pieminekli. Tas pats īsti nav. Es arī ļoti, es piekrītu, es uzskatu, viņu nevajadzētu jaukt nost, jo ļoti daudz pieminekļu arī, kas tagad ir, ne tikai pieminekļi arī visādos vēsturē, ja tu tagad skaties, atceros, ka mums stāstīja, ka ļoti daudz ielas tika nosauktas, viņas un dažādākos brīvības iegl agrāk par to, kā viņi sauc, nu, to, tā Krievijas tā kaut kāda, es neesmu, Stalina, okay. Putina, kā, jā, jā. Tik daudz lietas mainās, pateicoties laikam, vai arī tiek iznīcinātas, un tā ir tā kā svarīga kaut kā vēstures daļa, un ļoti daudz tā kā par to pēc tam bēdāsies. Tāpēc arī mums vēsturē stāstīja, ka, nu kā tik iznīcināts, tur sākās kaut kāds tur reliģijas pasākums, un iznīcināja visu tās baznīcas, nodedzināja. Jā, jā, es par to arī runāju. Varbūt tas ir principā tas pats. Tikai šajā mūsdienu pasaulē. Bet tev tas pašlaik neliekas. Jā, mēs tikai dedzinām mūs, tas ir pret visiem likumiem. Un pēc tam būs tāds, bet tur bija pieminēks. Es skatījos, tagad bija ļoti labs risinājums. Facebookā rakstīts, ka ir Kuldīgā. Ir viens čalīts, kas kolekcionē visādus tos PSRS simbolus. Viss kaut ko tādu, ka viņi vienkārši varētu tur, tā kā basalu, to pieminēku pārvest tur. Lai viņš tur stāv kā piemiņu vienkārši. Oh, tā ir opcija. Un lai viņš nevienam netraucē. Lai nevien, nu kaut vai pa daļām viņi jau tu šo sazādēt. Bet... Tu zāļies? Bet lai viņš nevienam nekrīt acīs, lai viņš nav centrā un lai nevienam... Jo tas piemineklis jau tā kā rosina tos cilvēkus, viņi jau tur pulcējās tā krievi un tā jau. Tā patiesībā cik daudz cilvēki atbalsta tos. Jā. Labi, šitais gājiens var arī uzreiz tā kā sarosina cilvēkus tā kā pret viens otru. Bet nebija ļoti daudz pretestību no krievis puses, kas tā kā es ļoti brīnos. Nebija nekā, pēc kā mēs gājām bei akšana. Acī? Jā, oh my god. Es ieliekšu tā video, lai es uzvēlēju. Kādā acī? Tu neesi redzējis? Ieliec iekšā. Почему вам было важно прийти сегодня тут? Честно? Вам правду сказать, а? Да потому что мы победим, понимаете? Мы победили, а не кто-то, не Евросоюз, не Америка, никто. Вы понимаете, что Россию? Вы зря вы жопу лижете ей. Америке. А потом, что вы делать будете? Кончится чем? Нефти не будет, газа не будет. И тоже будете бумажку просить. Okay, tad man ir uzreiz viens fakts, ko es vēlētos pateikt. Viņi čeļ daru. Jā, jā, es atbalstu pilnībā Elijas Kupču, ko viņi teica. Un šie ir tie cilvēki, kurus... Ko viņi actually dara Latvijā?
Ja tev tik ļoti patīk tā Krievija, tad brauc tev Krieviju. Kurš tev te stūra? Tieši tā, viņš tev šoska! Tā kā arī Skotpersona teica, Krievijā ir tik daudz vieta. Es uzskatu, mums kā tautai ir tā kā tiesības protestē. Jā. Kāpēc, tā kā... kāpēc, lai mēs atbalstītu to, ka viņi iebrūk un tur nogalina cilvēks? Loģiski, ka tas ir loģiski, ka tas nav pareizi. Kāpēc, lai Fakti, mēs atbalstītu? Fakts, īstenībā, kāds bija kara iemesls? Fakts tas, ka tipa, cilvēki uzskata, ka Ukraina pieder Krievijai, un tāpēc viņi uzsāk karu. Kurš kuru laiku? Tā kā Krievija jau tā ir milzīga, jums tur tāpat pakaļā ir puskvartālos cilvēkā bomži dzīvo. Tiekat galā ar to, kas jums tur ir, un tad varbūt ir tā. Jā. Ja tur būtu tik labi un viss būtu tik perfekts, varbūt Ukraina pati pievienotos, ja viņiem tā patiktu. Bet tas jau tur nav, tur tā kā, nu, nav tik labi, kā viss izskatās. Tas ir slimi.